10 gadu laikā agrāk atkritumu izgāstot 19 hektāru platībā, pārveidot par 25 metru augstu kalnu un līdz šim bija apmeklētājiem slēgta un apjosta ar žogu. Bija nepieciešams laiks, lai sablīvētos atkritumi. Tagad saņemta vides sargu atļauja žogu nojaukt, taču joprojām tiek veikts vides monitorings. Speciālisti ir secinājuši, ka nu ir droši atvērt kalnu. Nu, teiksim tā, nevis lielai attīstībai, bet vismaz tādām tā kā pastaigām, apskatei un tādām lietām. Ja? Mēs te varam skatīties gan uz saulaiktiem, gan uz saulrietiem, nu, tādā industriālā pilsētiskā vidē. Zeps norāda, ka uz kalna ir ierobežotas iespējas kaut ko stādīt vai būvēt. Turklāt visas aktivitātes jāsaskaņo ar valsts vides dienestu. Vai te varētu būt slēpošanas kalns vai tikai trase un tā tālāk? Hipotētiski tas ir iespējams, bet tur ir jāskatās no tās saucamās drošības aspekta. Ceru, ka šo ziemu, ja būs normāla ziema, varēs izveidot, nu varbūt uz apļa kaut kādu distanču slēpošanas trasi. Varbūt te varētu būt velo trase, kas ir varbūt nevis klasiskais velo celiņš ar asfalta segumu, bet nu drusku tāds ekstrēmāks nobrauciens. Nožogojam demontāžai vajadzēs aptuveni 2 nedēļas. Vietējie iedzīvotāji kalna apkaimē vēlas redzēt atpūtas zonu. Kad nāk ziema un sniegi, tad jau gan te lielie prieki, gan lieliem, gan maziem. Tad viņi te var laisties ar slēpēm un ar visādiem šļūcemiem tādā, vai kaut kādām varbūt sporta aktivitātēm. Nekam citam, varbūt tagad kāds grib te sauļoties un cepināties, zini. Kalna apkārtnes labiekārtošana tiks sākta šovasar. Madara Līcīte, Mihāls Skrapkins, Latvijas televīzija.